es esmu to minējis arī iepriekš, mums ir sauliešu pilskalns. Pirms tam viņš bija galīgi nolaidies, jā, bet pateicoties kopas enerģijai, Aijas Vitmanes tādai kārtīgai ietvesmai, kopas ietvesmai, Aijas enerģijai, mēs to pilskalnu esam pacēluši kā gaismas pilī, jā, viņš ir mums. Un tā, protams, tas arī iedod tā papildus enerģiju, ja, ka tevi savas pilskalnas nosacīt. Nu tā, pēc tam es vēl pastāstīšu par koku, bet tagad mēs, jā, tad, kā es minēju, Zemgale ir tas mūsu areāls, uz ko mēs vairāk vēršam uzmanību. Bet, protams, ar prieku dziedām ir latgalieši, ir kodzemnieku dziesmas, sēļu un visādas. Un tā, un arī karatakas dziesmas dziedam, jā. Un tā kā, bet viens no mūsu pamata šitiem realgumiem ir Grievaltas dziesmu lista. Grievaltas dziesmu lista, ja nees liksta, bet lista, tas ir kaut kāds zemgaļu dialektisms. Jēkabs Graubiņš savulaik ir veicis folkloras vākumu tur 20. Gados pie saviem radiem, pie savām vecām mātēm, mammām šķiet un vēl tur māsām, ja? Un tur visas viņas, tur Graubiņas, visas ir teikušas tās dziesmas. Ļoti interesants savdarbīgs materiāls. Un mēs arī labprāt viņas dziedām, un tagad mēs arī, ne, mums visas dziesmas būs, tas ir no tās Grievaltas listas, bet nu tagad... Un pirmā dziesma mums ir, jūs ziniet, ka visām dziesmām parasti ansambļiem ir ļoti īsts nosaukums, lai redz būtu skaidrs, kas tā par dziesmu, ja? Un šī būs Kurvas dziesma. Nevajag slēpties, jau jūtas. Slēpās cilvēki jūtas. Apstāties, pazmieties un atsākt pa īstam, ja? Likām augstākas atzīmes, ja mēs teicām, jūs esat palicis pareizi. Es iesāku pilnīgi citu melodiju. Tā bija uzrītā saulvēs, ko es gribēju. Kūra bērza. A kā bija, kur mēs iesam? Tu ir jau uišu kumelīt.
Tiekat galā paši un tā tālāk.
Un tad atkal ik pa laikam pamainās tas sastāvs. Nav tā kā gada tā, ka ja no pašiem pirmsākumiem vien un tie paši tikai augi, ja? Jā. Papildinās, jā. Gabiskā atlasē. A mums te visu laiku, un tagad arī mēs esam ļoti priecīgi, ka mums ir daži jauni, būtiski ar šo rudeni pienākuši klāt, kur te viņi ir, jā, jā, brīnišķīgi, jā, Gunta un Helēna, jā. Tā kā, un tas nozīmē tikai to, jā, ka tev ir iestrādātas dziesmas, jā, saucējiem un tā tālāk. Un tad, ko kādu iemeslu beidz, viņi aiziet prom, atnāk jauni, jā, un tad tas sāc atkal veidot pilnīgi jaunu to skaņisko pasauli. Nu, nu viens kurs tas pat ir jauki un ir prieks, ka jauni cilvēki iesaistās un, nu, apgūst lietas un tā. Nu, bet tagad mums bija Baltikas skatīja gatavojumi, tad mēs arī no tādu Dievalpas listas ņēmām apdziedāšanas dziesmas, un mums kaut kā ļoti patīk šī tēma, un mēs tagad turpināsim šajās noskaņās kādu brīdi. Arī saucēji te daži ir nomainījušies, daži palikuši vecie, daži nomainījušies, un tā. Bet, nu, mēs, protams, gribētu mums ir Ingūna, tad tev, jā. Es šodien pirms divām stundām piezvanu Ingūnai teicu, Ingūna, es tomēr dziedāšu šito dziesmu. Viņš saka, es viņu nekad neesmu dziedājis. Es saka, nestāstu, pirms diviem iepriekšējā mēģinājumā tu dziedāji. Jā, viņš saka, tā bija pirmā reize. Es saka, nu labi, tagad jums būs koncerts pirmā reize. Otrā. Jā, otrā reize būs koncerts tā tas notiek. Griezies ceļu, griezies ceļu, Ievu vedā istabā. Griezies ceļu, griezies ceļu, Ievu vedā istabā, istabā ir. Neba Ieva viena nāca, Ieva siedi līdzi nāc. Neba Ieva viena nāca, Ieva siedi līdzi. Ļautiņi mīļie, ir par ļaudu neņemat, ļautiņi!
Es nezinu, vai piemēram garas tā, kad zina, ka tā diezme no Vievaldas līdzi. Mums bija tāds prieks, ka mums ir tāds atsevišķas dziesmas, kuras ir līdzīgas kā citas kopas dziedāja, bet tādā kā mūsu interpretācija. Tagad būs viena tāda, ko jūs jau dziedājāt, bet tur bija cits teksts, un mēs izveidojām savu tekstu. Un kaut kad jau būs arī vēl. Yeah.
Tā, šitā dziesma tāda komplimenta karatakai, ja? Un tagad būs pēdējā dziesma, būs komplimenta turkiem, jo turki arī nodziedājiem dziesmu. A mums arī tāda pati ir, ja? Un tikai... Tukšas alus kodeles, vai? Es jau labas, viss jau labas, ja kur? Nē, man paldies! Tur ir iekšā vēl, jāizlaiķi. Precīgi!